Let's go! Jā, Pēters teica to, ka laikapstākļi nav pārāk labvēlīgi, lai šo darītu. Mēs plānojam līdz 6 metriem sekundē peldēt, bet teica 7 metri sekundē. Viņš gribēja man ieteikt labāk otrdien peldēt, nevis šodien, nevis rītdien. Bet peldēs rītdien. Sapratu, ka es gribu dibināt tradīciju katru gadu darīt kaut ko tādu, kas izsistu mani no manas komforta zonas ārā. Visi iepriekšējos gadus esmu skrējis vai gājis, un tad jāmaina kaut kas. Un jālec iekšā kaut kādā tādā lausiņā, ko es vispār nepārzinu, un kas mani biedē, un par ko es kaut ko nesaprotu, lai man ir kaut kas, ko izpētīt. Respektīvi, es uzgāju internetā, kad ir džeks, kurš ir aizpeldējis no Kolkas līdz Roņu salai. Bija raksts Delfos, un tad es mēģināju sazināties ar to džeku man nesnāca sazināties, bet man sanāca sazināties ar glābēju, kas viņam brauca līdzi un viņu tā kā uzmanīja. Un tas glābējs ir Pēters, un Pēters izrādās, kad ir diezgan sīvs glābējs, profesionāls industriālais nirējs, kapteinis. Viņš ļoti labi pārzina jūru un šādus te dīvainus un trakus cilvēkus, kuri ir gatavi kaut ko darīt, nezinu kāpēc. Šī kaimiņš. To, ka es tā teicu, jā, ka es paņemšu no kaut ko lielā. Jā, ok. Par tām prognozēm skatoties, man šobrīd... Pilnīgi kā AS 8, 10, 9. Jā? Nu, kā tu esi gatavs? Jā. Jo tur ir viss slikti. Lieliski, tur ir viss slikti. Nu labi. Tieši tu jau pa gabalu var dzirdēt to jūru. Čisti nav labākais laiks. Jo, Haidī. Tur tāds rosovs ir. Aptuveni 5,5 kilometri attālumā, Sēkļa pašā galā, Kolkas raga bāka. Turien, rītdien peldēsim. Kāpēc peldas turien? Tāpēc, ka dzīve ir pārāk komfortabla. Tev ir jānovērtē, ka tev ir silta, forša gulta, ka tev ir ūdens pieejams, ka tev ir ēdiens pieejams. Un, lai to spētu novērtēt, ir jāmet ārā sev no komforta zonas, ir jādara tas, kas ir mazliet bīstami, mazliet bailīgi, kas ir grūti. Re, kur ir Kolkas raksts? Swimming dangerous for life. Yes. Tas ir drošības ierīces. Ieķēru arī šādu cepurīti, lai man žoklis nesāpētu augstā ūdenī. Tad rezervei būs cimdi. Ja nu ir super augsts. Vienīgais, ko esmu aizmirsis, ir hidras zābaciņi. Tā ir diezgan sūdīga lieta šobrīd. 2 rezerves cepures, īstās brilles, tās, ar kurām es peldēšu, svilpe. Ja nu viss pilnīgā pakaļā aiziet. Pret beržas krēmus, sveļi višķi apkārt kaklam, padusīts iesmērēs, kājas kofeīna dzērieni, elektrolīta tablets, lai vislaiku būtu sāls pietiekoši daudz organismā, želejas. Tagad tas viss jāsapakoja un jāuzlādē viss ierīces. Jāsliek ekipējums, kas stāv uz laivas, kas man būs virsū. Vajadzēs. Pirms tam peldēji kaut ko darīt? Kāpēc peldēt sāk? Tos pēdējos gadus viss kaut kas ir bijis ar skriešanu vai iešanu. Pirmajā izaicinājuma gadā es paliku 2. vietā badspēlēs, 26 stundas pa mežu tur slēpos un piedalījos savos pirmajos 3 Spartan reisos. Nākamajā gadā es noskrēju no Rīgas līdz Valmierai 107 km. Pēc tam nākamajā gadā es nogāju no Dubultiem līdz Kolkai 3,9 stundās un plus vēl noskrēju pa virsu pēc tam Spartanreis ultramaratonu 55 km ar, nezinu, cik tur 120 šķēršiem. Un tad tas jautājums, ko šogad? Atkal kaut ko iet vai skriet? Skatos internetu
un es uzēju, kad ir tāds džeks, Niks, kurš ir pie sava bio pielicis Ultra Endurance atlīti, kas man likās tā kā cool. Es nezināju, kad ir tāds Ultra Endurance atlīti. Un Džeks, viņš peld, viņš daudz peld, viņš visādīgs tāds peldēšanas izaicinājumus tais. Viņš, piemēram, viņš nesen kā peldēja 71 stundu pāri ezeram, ļoti garam ezeram, kaut kāds 115 km viņš peldēja. Un viņš likās tik ļoti tāds bēdās džeks, ka man likās, fuck jā, tā kā es arī gribu šo sajūtu, es arī tā gribu kā viņš. Tad es iedomājos, varētu mēģināt aizpildīt, kur būtu tā realistiski man aizpildīt, kas būtu tā kā grūti, bet izdarām. Man vienmēr ļoti paticis kolkas ragu bāgt, tas bija kaut kas tāds mistisks priekš manis. Un es vienmēr esmu gribējis nokļūt uz kolkas ragu bāgu, bet tur nav tik viegli uz viņus nokļūt. Pirmkārt, tas ir bīstami. Es kaut kad pirms kādu laiku dzirdēju, ka kaut kāds kajakists ir noslīdis ceļā uz Kolksraga bāku. Un es sapratu, bet tas būtu tāda īsta drāma, īsts izaicinājums peldēt uz Kolksraga bāku. Kādi ir noteikumi? Es nemaz nezinu, kā tas ir, bet tas, ko es čisti nedrīkstu, es nedrīkstu turēties pie laivas vai kāpt iekšā laivā. Visstrakākais, kas var notikties, ir tas, ka mēs esam kaut kur tur pie tā Kolksraga bākas un jūs apraujaties riņķī. Pēkšņi kaut kas notiek, nevar pastūrēt un laiva sagriežās ar sānu pret vilni, vilnas lielais uznāk virsū un apmet visu laivu riņķī un jūs esat visi ūdenī iekšā. Svarīgākais, jūs savus telefonus turiet pie sevis, tā kā nevis lieciet viņus kaut somā, bet fiziski pie sevis. Telefons, lukturītis, tas viss ir pie jums, jo jūs apraujaties riņķī, lai jūs varat piezvanīt, lai jūs varat izsaukt palīdzību. Un tad ir svarīgi turēties pie kaut kā liela, pie tās laivas, censties turēties, jo laivu vienmēr var atrast. Tad tu domā, sākumā iet pa sekli? Jā, it kā pāris kilometrus tur var iet iekšā. Bet nevar zināt, ka jau daudz ūdens arī pieplūst. Pat Pēters nemācēja teikt, kā tur būs. Un vēl jau jāsaprot, kur tas sēklis iet, Jā. Jo viņš ir diezgan liels, un tu vari vienkārši vienā brīdī kaut kādā sānā. Tu jau viņu no augšas neredzi. Jā, no augšas neredzi. Un tad rītdien plāns ir tāds, jūs turpināt gulēt, mēs 3 ceļamies kaut kur ap 6. Justīna sagatavo ēst, mēs sapakojamies, braucam ar Defenderu pie Pētera. Paņemam laivu, ievedam laivu iekšā ūdenī, tur iesēžās Justīna ar Artūru iekšā. Ap kaut kādiem 8:30 mēs sākam peldēt, viņi brauc ar laivu līdzi, es vienkārši peldu. Nofčējamies uz bāks un peldam atpakaļ. It kā, es nezinu, kaut kas starp 6 un 9 stundām varētu būt. Pagaidām vismaz mums ir jūra, mums ir ļoti draudzīga šajā rītā. Cerēsim, ka tā arī paliks. Tā interesantā lieta bija tāda, ka to laivu nevarēja ielaist iekšā pašā Kolksragā, bet to laivu vajadzēja laist Kolkas pilsētā, kas ir višķiņ atpakaļ. Tas nozīmē, ka no tā Kolksraga paša līdz tā ielaišanas vietai ir mazliet zem kilometra. Tad es viens pats braucu atpakaļ, nolieku Kolksraga stāvvietā mašīnu. Man ir tāda vientuļa sajūta, neviena turisti nav apkārt. Neliels satraukums ir, tomēr ir dzirdami tie milzīgi viļņi, ūdens, ļoti neprognozējama lieta. Varēsim sadraudzēties ar jūru. Gaidām viņu. Jā, Kā es zvanīšu MRC, piesaku to, ka mēs peldam no turēs līdz turieni, tas īstenībā jau ir sagatavots jau pirms tam. Jā. Un tad, cik uz plānojam atpakaļ būtu. Un ja tev ir kaut kāds deadlines, kurā, ja mēs neesam, tad... Jā, tad man sazvana. Jā. Ja man nevar sazvanīt, tad paceļ augšā glābējs vispār jau. Okay. Visi tie, peldējie no tam līdzīgi, viņi tiek saskaņoti
ar krasta apsardzi. Tas ir pareizākais veids, kā kaut ko veikt, kaut kāds varoņu darbs un tam līdzīgi. Ja? Nevis to, ka vienītīgi kaut ko aizgāja izdarīt. Vienmēr gatavojas sliktākiem, jācer uz labāko. Man droši tas, ka viņam pēc noguras labā roka. Jā. Viņam piecīsies pilnīgi. Tik, cik vienkārši viņam nav pieredzes un tikai tāpēc. Nav, tas apūst. Nav, jo viņš nekāds peldētājs īstenībā. Būs normāli. Es izeju ārā, un es esmu viens pats stāvu šajā Latvijas spicē augšā, un es saprotu, ka tur tālumā ir tā mazais tornītis, uz kuru man ir jāplakst. Nu ko, sākam. Laiks ir aizgājis, jūra diezgan nemierīga. Sāk iet, un es domāju, lai vai kas tur būtu, kaut kā eventuāli mēs tiksim galā. Es neesmu plānojis šeit nomirt šajā vietā. Man ir kaut kāds kaujas gars iekšā. Es zinu, ka es darīšu līdz galam maksimāli, cik daudz es varu izdarīt. Man svarīgs nav rezultāts, bet man svarīgs ir tas process. Uz to pusē vairāk. Okay. Sagatavo padzerties. Labi. Un cimdu. Labi. Jāatcerās par. Pirmais Pētera solījums jau ir nenoticis. Mēs būsim sausi. Viss nekrita, Pēteri. Vajag elektrolītu. Uzreiz, tagad sākumā padzerties kārtīgi, sāls tabletes, žēlēju un tad varam tālāk maukt. Ok, nākamās tabletes un žēlē pēc stundas. Padzerties arī? Nē, 40 minūtēm. Pēc 40 minūtēm. Skaties, Reki Balkans Novu. Jā. Pa kuriem iet uz sevi? Ir tikai 875 metri. Es domāju, ka jāsāk peldēt visas ar nevar. Ir kaut kādas, es teiktu, 700 metru robežas. Es sapratu to, ka es jau īsti vairāk nevaru pastaigāt. Tā straume mani visu laiku vienkārši tā kā sita nos no kājām. Es nevarēju dabūt saķeri. Ko es nebiju īsti paredzējis, bija tas, ka es nemaz neredzēju, uz kuriem ir jākāp. Un man bija ik pa laikam jāveic tāda kā ūdens polo spēlētāja iela uz priekšu, lai es varētu redzēt, uz kuriem man īsti jākāp. Tajā brīdī tev nāk tieši sejai tā kā virsū tas vilnis. Un es nesapratu, uz kurieni man peldēt. Tad vienā brīdī piepeld motorlaiku klāt, un viņi man visi kaut ko pļauj tur. Es nesaprotu, ko jūs pļaujat, tāpēc, ka man ir ausu aizbāžu pret pelci, tur kurš vējuši, pīļņi sitās iekšā. Un viņi tā kā šajā teisāk rādīja, un es saprotu, ka bāki ir uz turieni, bet es visu šo laiku peldējis tā kā projām. Krač, es neredzu, kur tā bāka ir. Ok. Tās pūles, tāds visa cīņa man ir pa vējam aizgājis. Pirmā pusotra stunda bija vispār man mēģināt izprast to jūru, kā tie viļņi nāk, kas ir viņu ritms, kāpēc viens vilnis nāk no šejienes, bet nākamais nāk no otras puses. Un pēc tam tur trešais vilnis nāk man tieši sejā iekšā. Kāpēc atkal tad, kad es papeldu tur 300 metrus tālāk, kāpēc viss atkal notiek citādāk?
Iet iekšā. Jā. Siltums normāls ūdenim. Kas? Siltums normāls. Jā. Baigā cīņa. Jā. Atpakaļ būs vieglāk! Un tajā pašā laikā nav jau baigi daudz iespējas tā kā ritīgi domāt par kaut ko. Piemēram, kad tu skrien, jā, tad tu vari pārdomāt dzīvi. Wow, kas te ir interesants, jā. Un prāts ir diezgan tāds tīrs tajā brīdī, un tu viņu vari pilnīgi mierīgi piepildīt ar tādu saturu, kādu vien tu vēlies. Savukārt, kad tu peldi, vienīgais, par ko tu domā, ir par ielpu. Man tagad jāielpo tā, lai man neiesmeltos ūdens mutē. Un varbūt to galvu turēt augstāk, izstiept kaklu, lai tas ūdens man neienāk iekšā. Tu domā par savu peldēšanas tehniku, lai tu pagrāb pēc iespējas vairāk ūdens un nevis vienkārši to roku izlaist cauri tam ūdenim, bet lai izlaist to roku cauri ar spēku, lai pagrāb bišķiņu ūdeni, kas tev palīdzētu tikt uz priekšu. Kāpēc šitas vilnis nāk man atkal no sāna, ja? Un visu laiku ir tās domas tieši par to situāciju, tieši par to peldēšanu. Un ik pēc 30-40 minūtēm atkal tev kāds no laivas kaut kur pasauc un saka, rekur, ņem ūdeni, paiet želē un atkal turpin peldēt 40 minūtes. Kas? Redzi, kur jāpeld! Kur reiz vislabāk? Pakaļ tai kājai! Tā Rābi, ir normāli viļņi. 2 minūtes. Ok. Uztaisam viņam siltu ūdeni ar elektrolītiem. Mēs viņu ik pa 40 minūtēm pabarojam ar siltu elektrolītu dzērienu un želeju. Man ir arī viens sāļais biezanīts, varbūt viņš paņems pretī. Māra sūta sveicienus. Roberts pelda apmēram kāds 2 stundas, līdz bākai kāds 1,5 kilometrs. Robs saka, ka jūtās labi, bet mēs jūtam, ka vajag būt blakus. Bet Robis jau redz kolkas bāku jau. Esam jau tuvu. Mēs attālinamies no viņa. Tevi straumi nes ārā visu laiku. Jā, sapratu. Tāpēc mēs esam nostīt, kā no tevīm tev jāpeld pie mums. Jā. Skaties uz mums! Kas? Skaties uz mums! Kas? Peldi pie mums! Jā. Mums ir viegli deguna urbinot apspriest. Protams. Un es turpinu peldēt, un man nav daudz spēka, un man parādās nogurums un dusmas pret viļņiem, kas rītīgi spēlē pret mani, kas visai man sit iekšā sejā un grūž mani atpakaļ projām no tās bākas, un tā kā saka, netiksi, nevajag. Un jo es paceļu galvu, un tā bāka ir tikpat tālu, cik es iepriekšējās reizes, kad es pacēlu galvu. Kad es padzēros vienreiz, man saka, 1 kilometrs līdz bākai. Vai, labi, 1 kilometrs, ir ok, tiksim. Un es peldu, un pēc nākamajām 40 minūtēm man atkal dod ēst, un es jautāju, cik ir līdz bākai, un man pasaka 900 metri. Tas nozīmē to, ka kaut kādā pusstundas 40 minūšu laikā esmu nopeldējis tikai 100 metrus. Man liekas, vēl ar vienu tik tālu. Ļoti daudz medūzas apakšā ir. Pilns. Šis ir real deal. Īstā spēle. Es domāju, ka kāds 2 stundas vēl cīnīsies. Šis arī varēja nebūt. Un tad tos spēkus varēja arī neatņemt šeit. Bet man lieta ir piedāvāt, un jūs jāizliet. Robim vispār nav sapratnes par to. Ja tu nekad neesi bijis jūrā, tev nevar būt sapratne par to, ko nozīmē peldēt šādos, cik daudz tas spēkus prasa un cik daudz tas prasa spēku mierīgā ūdenī. Pēters saka, ka vajadzēja bišķi pagaidīt, lai 2 dienas. 2 dienas vajadzēja pagaidīt. 2 dienu.
Robs riktīgi spītīgs šodien un neko turam līdzi. Laba pietura šobrīd un nākamgad tiekamies. Ja? Un viņš ir argumentu cilvēks. Viņam vajag tā kā kāpēc man neturpināt, nemēģināt, pat ja es jūtu, ka mirstu nost. Viņam vajag izvērt kaut argumentu, kāpēc tagad apstāties. Ok, es paņemšu, kurā laikā viņu pa ceļam. Nu, bet cik tas ir tāda bīstama situācija? Kas ar viņu tur notiek? Viņš reķina, šobrīd viņš lēnām atzīst, jā. Spēks ar viņam nav. Jā. Tu tā to nopietni saki, ja? Vai ir kaut kāds punkts, kur tu vari pirms viss ir kaut kur? Es negribu pirms, nepateikt. Mēs varam bišķi tuvāk viņam būt, bišķi man sabiedē. Nē, viss kārtībā. Pagaidām bija viss kārtībā. Jā? Tu tā kā par atpakaļceļu vairāk? Jā. Kas liecina pa peldēšanu, jā, tas, ka tu jau roku šitā, lai tu jau neņem īrienu. Jā. Šeit, ka tu Labi, bet man cerīgi tajā momentā, ja viņš ir gatavs klausīties, tad es atsaucos uz tevi, jo viņš zina, ka esmu emocionāli un man nav nekāda backgrounda, bet ja es varu iedot viņam tavu viedokli. Barošanas reizes redzēs, kā viņš runās. Okay. Kā ir? Šis nav visefektīvākais veids, kā tikt līdz tai blākai. Domā, laiva ir ātrāk? Man liekas, laiva būtu ātrāk bišķi. Viss salst kājas. Okay. Bet Vilnis. Tagad vajadzētu ik pa pusstundai laikam iedert un ieraut želēt. Mēs esam gatavi, varam. Nu, davai. Bet baigi arī negribās čamāties tajā pašā laikā. Vislabāk, bet nečamājamies. Aiziet peldam, Robi. Domāju par to galu, ka viņam ir jāpieņem lēmums, ka nebūs. Ir labi, viss labi? Kas? Viss labi? Vai viss labi? Nu, ik pa laikam bišķi tu paslīkstu. Nē, ir labi. Es sarījos ūdeni. Čisti tas, ko es negribēju, roni. Sev blakus. Zietro vēl kilometrs palicis, lai tu uzkāptu uz bākas. Un lai es varētu aizsūtīt Mārai. Jā, padziniet tikai to roni nost. Man nav par viņu jādomā. Tev nāksies domāt, jo tur ir vēl viens. Tev ir 2 jau. 2? Jā. Un es domāju, Jēzus, tā kā mani jau nobiedē akmens, kas ir zem ūdens, vai kaut kāda jūras zāle, kas man pieskarās kājai. Ronis vēl ir iekšā, un tas ronis ir, viņš jau nav maziņš, nav tā kā zivs kaut kāda, tas ronis, viņš ir tā kā 1,5 metru liels aptuveni, 80 kilogramīgs dzīvnieks ar asiem zobiem, kurš peld nenormāli ātri tajā ūdenī. Un tādi ir daudz tur apkārt. Un es tā kā domāju, es negribu to tā kā... Protams, ar prātu es saprotu, ka tas ronis it kā nedara pāri cilvēkam un ka viņi ir tikai ziņkārīgi un tādā garā, bet to ir super viegli teikt, kad tu stāvi krastā vai tagad esi uz laivas. Un man bija kaut kāda tāda paranoja tajā brīdī ieslēdzās. Un es turpinu peldēt un man jaucās tehnika un man trūkst elpas, jo sirds sitās straujāk.
Jo es domāju, tas ronis, viņš man var ieķerties kājās, varbūt viņš ir agresīvs tajā brīdī, varbūt viņiem kaut kāda pārošanās sezona, jo es jau nezinu. Kājas jūti? Kāds par šiem tas? Kājā? Tiksi līdz bākai? Jā, tāpēc jau viņi ir. Vēl bišķi, Robi. 900 metri un tiekamies galā. 900 metri? Jā. Es teiktu 500. Nu tad aiziet. Būs gatavs nestiet. Ja viņš saka, viņam zāja balu, tad tas jau ir jau trīsstāvīgs mājas augstumos Lamuārdi, jā. Ja viņam ierāvās krampas kājās, nozīmē, ka viņš jau nejūt to vienu kāju. Ir tāds ļoti labs teiciens par vispār parasti tādiem ultramaratonu skrējieniem. Pirmos 30% no distances tu skrien ar savu ķermeni, otros 30% tu skrien ar savu prātu, spēki jau vairāk nav tik daudz, un tu mēģini kā es varu šo efektīvāk, kā es varu šo vieglāk izdarīt. Un tad noslēdzošos 30% tu skrien ar savu sirdi, jo tūlīt jau beigsies, un tu beidzot var sāk baudīt. Plāns ir paklausīties, ko Roberts saka, kad izkāps uz vākas. Jo realitāte ir tāda, ka Roberts peld jau 10 kilometrus, kas būtu jau māju ceļš, jau te pie mājas, bet mēs joprojām neesam tikuši līdz vākai. Ir mega viļņi, ir straume, ir normāls nogrums, ir rītīgi cīņa ar jūru. Kā jūties? Nu drīksti saukt lietas īstajās vārdos, nevajag izdomāt puķi. Nē, nu. Tie viļņi ir rītīgi, kā ir balu. Ļoti grūti ir. Vispār nekāda tehnika. Es ļoti ceru, ka tie viļņi man palīdzēs uz savu atpakaļ ceļā. Bet pusi no manas enerģijas ir iztērēta. Es domāju, divi varianti. Vai nu viņš pat nepieļauj iespējamību, ka mēs teiksim, ka ir jākāpj ārā. Vai arī man šķiet, ka viņš bišķi gaida, ka mēs pateiksim, ka tur nebūs līdz galam. Ir pārāk daudz nopeldēts. Man bišķi bail, ka viņš bišķi safanosies. Izkāpjot ārā ir tāds svētku noskaņojums. Un, kad es piepeldēju klāt, protams, tur jau ir uzreiz ritīgi dziļš, un es jau vairs neko neredzu apakšā, un tur ir duļķis, un tur smird, un katrs kaut kāds arī akmens bluķis man tur tā kā bišķiņ izbiedēja, jo es nezinu, kas tas tāds īsti līdz galam ir. Kur jākāp ārā? Treipītes ir te. Un, kad es izkāpu tās bākas ārā, nebija tajā brīdī tāds, es izpeldēju. Tajā brīdī bija tā kā tāds, paldies Dievam, ka šis ir beidzies. Paldies Dievam, ka es varu uzkāpt uz kaut kā stabila, uz kaut kā, ko es saprotu, uz kaut kā, ko es redzu. Tas pēdējais kilometrs. Yes, tik fucking grūti. Nu, bet tā arī sanāca kilometrs. Jo man rādīja... Paskaties. Viņi tik tuvu šausmīgiem skatīt. Tāda zemūdenes. Lūdzu, nedariet man neko pāri. Ir labi. Ir labi. Nu tāds, es tiešām tā kā šo posmu peldēju un vienkārši es tā kā ritīgi sakot zobus un es vienkārši tā kā ņem un aizpeldi un tā kā un aizmirst.
Tie viļņi vienkārši visu laiku tik ļoti sit sejā un nav vairāk spēka īsti. Es ceļu to roku augšā un tā roka jau tikai krīt lejā. Un es vienā brīdī piefiksēju, kad es tā kā tikai pačkājos pa to ūdeni. Tu esi nopeldējis par to distanci, kas ir tur pačkājis. Lauzuma ziņā tu esi nopeldējis jau 10. Nē, man rāda 6. Jā, tev GPS neņem to straumu, ko tas notīmējas pretī. Jā, ko tev nes no drifte. Tev jau viņam tīro tā, no? Nu jā, protams. Pilnīgi cita diršana. Šitā ir nevis pa ezeru plunčāties. Un es gribēju mazliet atpūsties, es gribēju apstaigāt apkārt tai bākai. Un man bija doma, ka tas varētu pat tā kā ieiet iekšā paskatīties tur. Kaut gan tas nav īsti atļauts, bet es vismaz kaut bišķiņu paskatīties, kaut ko no tās bākas. Tas bija tas mans sapnis, tikt uz tās bākas virsū. Ko tu domā tālāk? Aiziet apstaigāt apkārt. Nekur tu tālu neapies. Vismaz kaut kur vienu otru stūri. Nopirksim un es peldēšu atpakaļ. Es gribu to putriņu, es gribu izdzert to enerģijas dzērienu. Es gribu tikt atpakaļ. Ir reāli, tu kā pasties. Tagad vāzi ir. Es domāju, ka atpakaļ būs vieglāk, nē? Nē? Kāpēc? Tev ir piezīts rokas, un tev tā ir vilnas slīcinās. Viņš tev, paceļ augšā un bāž zem ūdens. Jā. Kas aizpeldēs tik, cik varēs. Jebkurā gadījumā, pat ja es nepeldēšu, man jau skalos krastā tik un tā. Bet kāds Nē, nes tas tikš tev nes, jā, tas nav liedzami. Jā. Labi. Apējām apkārt, pastamies, es gribu to izšaut to vienu noko. Mums ir beidzies skatās. Jā, dzeršam augstu. Tev neatnācām šeit lai dzeršu siltu ūdeni. Es jūtu tā kā 5 minūtes un jāatceļ ūdenī, jo es jau jūtu tāds mazais tāds parādīties. Un tajā brīdī es stāvu uz tās bāzes, es tā kā viņu bišķiņu baudu, un es saprotu, ka viss ķermenis sāk raustīties un rītīgi augsti sāk palikt. Un es saprotu, man ir jāiet iekšā ūdenī, man ir jāsāk kustēties, un tā kā šobrīd laiks spēlē pret mani. Tad es domāju, ka tagad vienkārši vajag sākt. Juka, iedod man to dzērienu, un es jau sāku pratīties. Tur uz maliņas noslējies. Zemāk, pēc kājas. Kāds plāns? Peldam atpakaļ. Pēc iespējas ātrāk. Roņi! Un sāk peldēt maksimāli ātri. Mums bija tāds apņēmības pilns vienkārši tā kā rupi ņemt un peldēt. Izaicinājums bija viļņi, jo viļņi nāca arī no visām pusēm. Mēnē atkal man noslīcināt, es jau biju daudz nogurušāks. Es vairs nevarēju izcelt tik augstu galvu ārā, lai es varētu normāli ieelpot. Es viņu diezgan maz cēlu ārā no ūdens un atpakaļ ceļā. Es sapratu to, ka es daudz vairāk ieelpoju ūdeni nekā peldot tur. Vienkārši, turpin grindot. Grindot, labi iet uz priekšu, bet ir vēl gana ko doties. Šobrīd mums krasts ir tuvu un bāka ir tuvu. Mēs apmēram esam vidū. Kur tie meži paliek arvien tuvāk, jā, un es redzu to krasta līniju un ritīgs priekš, un es turpinu maukt tālāk. Un tad Pēters vienā brīdī atbrauc laivu atpakaļ, un viņš saka, es esmu ritīgi nobīdījies nost no tā sēkļa, un straume mani velk iekšā Baltijas jūrā. Piedāvāju tev pavilkt tādā virzienā uz to pusi, lai sēklas ātrāk sākās tev. Es aizpeldēju.
Man jāpeld vienkārši tur ir sēklas. Jā, es sapratu, vienkārši peldēt garām ragām. Es tad rīdzīgi sāku kārbīties un peldu, tas slodze ir tik liela un tie muskuļi vienkārši vairāk nevar performēt. Un kaut kādā brīdī atkal tas ūdens no tāda duļķaini zaļa un tāda tumša paliek uz jau gaišāku dzeltenāku un tad es sasniedzu sēkli. Un tajā brīdī atkal viņš paliek duļķaini zaļš, jo atkal strauji man ēstas projām. Tev vajadzētu sākt peldēt ātrāk, jo paliek lielāk viļņi. Tas ir tā kā apgalvojums vai pavēle? Pavēle. Kā tur ir ar dziļumiem? Nu šeit kaut kādi 2 metri ir. Jā. Uz to pusi vēl salpās. Jā? Krietni samazinās. Jā, redz, tur jau sāk šķelties baltu. Redzi kādu baltu vai neredzi? Jā. Tur ir, tu varēsi visticamākais Tas sāklēs. nostāt. Būs labi. Vienā brīdī es jau sāku saskatīt tos akmentiņus un gliemežvākus jau uz zemes un savu, smaku, ka es tā sēju. Tajā brīdī Justīna tur uzgavilēja tā kā, mēs esam sasnieguši zemi! Un tur, un man likās, par ko mēs gavilējam, un ka es sasniedzu to zemi, man ir tik un tā jāpeld, ja tā zemi man vispār neko tā kā nespēja. Jā, vai ne? Nedaudz uz to pusi. Tas, kad es varēju aizsniegt zemi, nenozīmē to, ka, viss beidzies, te mēs esam drošībā. Tagad Robertam atliek tikai iet, jo tas dziļums ir mānīgs. Vienā brīdī viņš ir, man līdz šēnē aptuveni, un es varu tā kā nostāties. Nākamajā brīdī tur ir 2,5–3 metri, jo tas ir atkarīgs no viļņa. Tik tālu tur ne uz krastu! Te uz krastu! Tu pa daudzu sānu ej! Tieku virsū uz tā sēkļa, un es jau tā kā sāku nostāties uz viņa, un kad ūdens man aptuveni, bišķi zem krūtīm ir, un es tā salīnu stabils, un es varu sākt tā kā lēnā garā tipināt uz priekšu. Žēlēju vēl gribi? Tī grūti iet, Izskatās, jā. bet te paliek dziļāks. Man jāiet uz turienu vairāk. Un laiva sapriecājās, laiva man iedod padzerties, un tad vienā brīdī tajā laivai paņem no dīvaina uzstās tāds milzīgs vilnis. Tagad tev mēs arī jātinās prom. Nākt jūs prom! Ko tu domā? Prom, kur tu domā prom? Pēters paņem un ievieš pilnā jaudā to motoru un aizbrauc projām. Un es palieku tur un es domāju, ka viņiem ir jāizbrauc ārā no tā sēkļa, kur ir dziļāks ūdens, jo tas risks bija tāds, ka vienā brīdī viņiem var purns atsisties pret smiltīm un viņi var apgāzties tādā veidā. Es domāju, lai viņi paglābjās paši, es šobrīd esmu tā kā nosacīt drošībā. Un es tur turpinu tipināt, un tā tipināšana paliek grūtāk un grūtāk, līdz vienā brīdī sākā vairāk nevaru izsniegt zemi. Un man atkal ir jāpeld. Un ar pēdējiem spēkiem es atkal aizpeldu atpakaļ līdz tam sēklim, un atkal varu patipināt bišķiņa kājām, un atkal man ievelk atpakaļ tajā jūrējuša. Un man ir beigušies spēki. Es nevaru, man vajadzētu padzerties, man vajadzētu kaut žēlē iest. Starp citu, kur ir laiva, kā viņiem iet? Es tā kā skatos apkārt, un laiva, kur nav. Un es domāju, tā kā bāc, 2 varianti. Vai nu viņi ir kaut kur apgāzušies, vai nu viņi ir vispār aizbraukuši projām, izkāpuši no laivas un tā kā, viss Robertam viss kārtībā, viņš jau pa sēklu tikai staigā. Pāc, nē, es te reāli cīnos vēl ar vienu, un šoreiz man nav vairāk spēka, lai es varētu cīnīties par to straumu. Un tas bija tāds otrs izmisums. It kā tu rekurtes stāvi kājās, bet nākamajā brīdī vairāk tev nav tā zeme un atkal tev velk iekšā. Un ka tā nāve stāvis laik blākus, un viņi tev saka, ka nekas nav beidzies. Tu tik padodies
un es parūpēšos par visu pārējo. Un tā nāve visu laiku ir blakus, un tev tai nāvei ir jāpierāda tas, ka nē, es vēl neesmu gatavs. Es gāju un ieraudzīju, kad laivas komanda visi ir jau krastā un kad viņi drošībā. Tad man likās tāds, yes, viņiem viss kārtībā, viņi nav apmesti riņķī. Man ir veltījums Rolandam. Es uzskatu, ka vienīgais konkurents dzīvē esam mēs paši sev. Tādai veselīgai izkāpšanai no savas komforta zonas ir jābūt par mūsu un jebkura cita cilvēka ikdienas sastāvdaļa. Un tā kā mani iedvesmoja citi cilvēki to darīt, tā arī es vēlos iedvesmot vienkārši citus cilvēkus to darīt. Johaidī. Tā. 7 stundas 54 minūtes. 12,5 kilometri. Katram latvietim, arī man, ir kaut kāda mazvērtības kompleksi, ir kaut kādas grūtības noticēt sev, saviem spēkiem, kas var kaut ko daudz vairāk izdarīt, ka es varu pievarēt savas bērnības traumas, ja, un kļūt spēcīgāks un labāks dzīvē. Pārsvarā mēs vienkārši ņemam, tā kā plūstam pa dzīvi, un lai vai kas notiek, tas mūs kaut kā ietekmē, bet mēs vienkārši nodzīvojam to dzīvi īsti, varbūt neatrodam līdz galam sevi, savu spēku un nepadarot to dzīvi labāku. Un tad šis varbūt ir kā tāds protests vai kā pretspēks tam ikdienas plūdumam, lai mēs saņemtos, lai mēs kļūtu stiprāki, lai mēs padomātu, kas mūs izaicina, kas ir mūsu bailes, kā mēs tam varam stāties pretī, kā mēs varam rūdīt savu prātu, savu ķermeni, savu raksturu, kā mēs varam kļūt tādi sīvāki, kā mēs varam vairāk spēt sadarboties kopā un kā mēs varam veidot gan savas dzīves, gan savu bērnu dzīves, gan arī citu cilvēku dzīves labākas un komfortablākas. Kā ir? Labi. Tagad es novērtēju šo fantastiski mīksto dīvānu un šīs divas siltās sagas, cik ļoti. Ja tagad es 8 stundas un ar katru sekundi tuvojies hipotermijai, tad šis ir ļoti patīkami. Kādā brīdī tev bija spēcīga doma padoties? Nē, nevienā.